Re, viss ēters ir te! Situācijas destabilizēšana kaimiņu valstīs izmantojot migrantus ir nepārprotams starptautisko tiesību pārkāpums. Tas ir uzskatāms par hibrīdu uzbrukumu Latvijai, Lietuvai un Polijai un tādējādi arī visai Eiropas Savienībai. Tā par migrantu plūsmu no Baltkrievijas kopīgā paziņojumā izteikšies Baltijas valstu un Polijas ministru prezidenti. Pēc amatpersonu paustā problēmas efektīvai risināšanai ir nepieciešama vienota Eiropas Savienības dalību valstu rīcība. Baltijas valstu un Polijas ministru prezidenti lūdz steidzam diplomātisku, finansiālu un tehnisku palīdzību. Tāpat ministru prezidenti vēlas jautājumam par Baltkrievijā notiekošo ļaunprātīgo migrantu izmantošanu pievērst ANO uzmanību. Savukārt Baltkrievijas autoritāro vadītāju Aleksandru Lukašenko amatpersonas aicina nepieļaut tālāku attiecību sāsinošanos ar kaimiņu valstīm, bet tā vietā veidot dialogu ar visiem politiskiem spēkiem savā valstī, kā arī organizēt jaunas, brīvas vēlēšanas.